Latvija no ziemeļiem šorīt šķērso nokrišņu zonu, arī Rīgā jau sāk līt un dienas laikā daudzviet Latvijā gaidāmas lietus. Tie būs lokāli lietus mākoņi, kas nes īslaicīgu lietu valsts austrumos, vietām arī krus un slapju sniegu un arī šodien līdzīgi kā vakar vietām iespējams pērkona negaiss. Pūtīs brāzmains ziemeļu rietumu vējš, Kurzemē līdz 12 metriem sekundē. Vēlā pēcpusdienā nokrišņi kļūs mazāk un vakarpusē debesis skaidrosies, tādēļ ir cerība, ka vismaz naktī un rīt nokrišņi Latvijā būs pavisam maz. Gaisa temperatūra šodien būs diezgan līdzīga lielā Lielākajā valsts daļā tā būs ap plus 6, plus 8 gradiem. Saulēnākajos brīžos vietām pārsvarās Zemgalē un Latgales dienvidos līdz pat plus 9, plus 10 gradiem. Medicīniskais laikatips šodien būs otrais un tas ir labvēlīgs. Rīgā tātad ir sācis līt un arī tuvākajās stundās ik pa laikam uzlīs. Gaisa temperatūra dienas laikā caurmērā plus 4, plus 6 grādi, bet pēcpusdienā, kad būs saulēnāk brīži, tad uz tātad īsu brīdi temperatūra sasniegs plus 8, plus 9 grādus. Turpmākajās dienās laikapstākļi īpaši neuzlabosies, nedēļas nogale vēsa. Sestdien būs mazāk nokrišņi, tikai vietām Latgalē pavisam nelielas lietus. Citviet uzspīdēs saule, naktī mīnus 1 plus 3, dienā plus 5 plus 9 grādi. Savukārt naktī uz svētdienu Latvijas sasniegs plaša nokrišņu zonu. Uz rīta puses sāks līt, austrumos arī snigt. Un diena lielākoties apmākusies, daudziet ilgstošas lietus, austrumos arī slapšs sniegs un gaisa temperatūra dienas laikā tikai 4-7 grādi. Turklāt ziemeļrietumu vēja brāzmas piekrastē līdz pat 19 metriem sekundē. Arī pirmdien vēl būs augsta, bet no otrdienas ir cerības, ka laikapstākļi pamazām kļūs pavasarīgāki.